zelts, sudrabs, bronza. Latvijas olimpieši sporta otrdienās 360 TV satiec mūsu visu laiku izcilākos olimpiešus. Uzzini, kādi olimpiskie sasniegumi pieder mūsu olimpiešiem. Mēs mājās nemaz to nenojaušam, cik Uļa ir slavena. Ieraugi, kā nākušas lielākās uzvaras un kas to dēļ likts uz spēles. Gribējām būt latvieši labākie, tāds mums bija tas moto, tas mērķis, viss viņa. Ieklausies tuvinieku stāstos. Tās arī pateic, tā būs šķēpnitē. Satiec aci pret aci pašus čempionus un Latvijas olimpiskās cerības. Jo aiz katras medaļas stāv spoža personība. Skaties stāstu sēriju Zelts, sudrabs, bronza – Latvijas olimpieši. Sporta otrdienās pusdeviņos vakarā tikai lielāko personību kanālā 360 TV. Skaties kopā ar Ventspils augstskolu.